Re, viss ēters ir te! Jau otro dienu glābēji ūdenslīdēji pārmeklē nelielo Ilūkstes upi, cerībā atrast 10 gadu vecu meiteni. Ielūstot ledumu, viņa svētdien iekrita ūdenī. Un atsliecniec traģiskajam notikumam bija viņas jaunākā māsa un plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Svētdien dienas vidū abas devušās pasteigā ar suni. Sākumā māsas rotaļājušās pagalmā, lēkājušas pa batutu, to nologu redzējusi māte, bet tad pagalmu atstājušas. Ģimene dzīvo upes krastā, taču pilsētas nomalē. Kas tieši tur noticis, pēcāk mātei atstāstījusi 7 gadus vecā pazudušās meitenes māsa. Meitene uzkāpjot uz ledus, kas bija gar upes krastu, tātad ledus ir ielūzis un meitene tikusi ierauta ūdenī. Nu, šobrīd gan valsts policija, gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests veic meklēšanas darbus. Arī par šo te faktu ir uzsākts kriminālprocess. Nevien pašu upi, bet arī tās apkārtni. Šodien pārmeklēja gan glābēji, gan policisti, gan brīvprātīgie. Straumes, kā arī koku un ledus sanesumu dēļ, upes gultnes pārmeklēšana nerit viegli. Kā šobrīd redzat, ir aizprosts, un mēs pārcējam laivu, lai tik tālāk pa upi, lai varētu nolasīt grunti un skatīties, vai ir kāda vieta, kas ir jāpārmeklē tieši ūdenslīdējiem. Tā kā gan Latgales, gan Zemgales reģionos pastāvīgu ūdenslīdēju dienestam nav, vakar ūdenslīdēji mēroja ceļu no Rīgas, šodien no Cēsī. Diemžēl, beidzoties dienas gaišai daļai, darbus nācās pārtraukt, bet tos plānots turpināt rīt, atklāja policijā. Tikmēr meitenes jaunākā māsa pārdzīvoto vakar pārrunājusi ar psihologu. Mēs ejam par tiltu un redzam, ka viena upes puse ir jau ar vaļēju ūdeni un otrā ir ledus un uz ledus sēž pieauguši cilvēki blitkotāji. Un kā nu tam bērnam iestāstīt un pārliecināt, ka šobrīd uz ledus nevar kāpt, ja mēs paši pieaugušie rādam šādu paraugu? Ģimene gan jau vēl pirms traģiskā notikuma bijusi bāriņtiesas redzeslokā. Atbildīgie dienesti atgādina, šobrīd ledus virs ūdenstilpnēm strauji kūst, un kāpt uz tā ir ārkārtīgi bīstami. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.